Notikums Liepājā tieši pirms gada bija kliedzošs. Skolotājas mākslas studijā ienāca viņas audzēkne un uzbruka ar nazi. Pēc pirmā dūriena viņa saprata, ka tā būs cīņa par dzīvību. Pirmais bija šoks, otrais bija. Un tā es sapratu, ka tā ir cīņa par dzīvību nav. Tad, kad man paskrēja graciņu bērnu bildes. Pārcilvēcīgiem spēkiem Ilze izdevās izkļūt no darbnīcas un lūgt palīdzību. Uzbrucēja atrodas specializētā iestādē, jo viņai piemērota piespiedu ārstēšana. Tiesāta viņa netiks. Tiesa ir konstatējusi un atzinusi, ka konkrēto noziedzīgo nodarījumu, proti mēģinājumu izdarīt citas personas tīšu pretiesisku nonāvēšanu, ir izdarījusi konkrēta persona. Vienlaikus tiesa konstatējusi, ka persona šo noziedzīgo nodarījumu izdarījusi nepieskaitāmības stāvoklī. Tādēļ persona atbrīvota no krimināla atbildības un viņai noteikts medicīniski rakstura piespiedu līdzeklis. Ņemot vērā, ka lieta tika skatīta slēgtā sēdē, prokuratūra plašākus komentārus nesniedz. Taču tiesvedība turpinās, jo sadurtā skolotāja uzskata, ka solidāri atbildīga ir arī meitenes māte. Viņa nebija skolotāju brīdinājusi par saslimšanu un to, ka iespējams apdraudējums, jo reiz meitene jau bija uzbrukusi arī mammai. Konkrēt to, ka viņa ir bijusi vardarbīga un viņa var būt bīstama, neviena vārda. Jā, ir mentāls tur problēmas, noslēgta klusa, tur var iziet no klases vai vēl kaut kas, bet nevienā brīdī nebija neviena vārda jau par iepriekšējo visu pagātni, ne arī par to, ka mums kādam ir jāuzmanās. Ja manā vietā būtu bijis kāds skolnieks. Pēc uzbrukuma pedagogu arotbiedrībai izdevās panākt sen rosinātos grozījumus likumā, kas nosaka, iespējama apdraudējuma gadījumā skolotājam tas ir jāzina. Vecākiem ir pienākums informēt izglītības iestādi, ja viņa bērns var radīt draudus cita veselībai, drošībai. Skaidrs, ka šīs normas ir sākušas tikai savu šo darbību, ja un jāpavēro praksē, kā tas viss darbosies, bet tie ir būtiski soļi, kas ir spērti. Diemžēl citu pantu, kas ļautu pārliecināties par somas saturu un to, vai nav aizliegtu vielu vai naža, neizdevās likumā ierakstīt. Vanaga saka, tas ir absurds. Ejot uz koncertu, paši atveram somas un ļaujam tās pārmeklēt, bet skolā, pat ja citi ziņo par redzētu nazi, pedagogam nav tiesības lūgt somu atvērt. Tikmēr vardarbība nemazinās. Jau septembras sākumā viena audzēkna aplēja otru ar verdošu ūdeni un draudēja. Skolotājs sadurta, jaunietis sadurts tepat septembra sākumā profesionāla izglītības iestādē vardošs ūdens uzliec saliec, bet rīcība praktiskā nav, un mēs arī kādreiz atļaujamies politiķiem norādīt, vai tiešām mums ir jāsagaida kārtējais gadījums kaut kas līdzīgs kā Jēkabpilī, ja kur šo māmiņu nogalināja, vai tiešām mums ir jāsagaida izglītības iestādē, tam nedod Dievs šādu gadījumu, kad politiķi beidzot sāks rīkoties. Tikmēr Ilze tagad glezno savā studijā un māca gleznot citus, bet strādāt skolā viņa nevēlas nekad. Es nespēju vairs to izdarīt atgriezties. Šeit es varu aizslēgt durvis un strādāt savā nodabā. Sistēmā es nevaru kontrolēt, kas man nāks pretī. Nevar tam visam tik ātri tikt pāri, lai arī kā mēs gribētu. Arotbiedrības sola atkal aktualizēt jautājumu un panākt likuma izmaiņas, jo skolotājs skolā joprojām nejūtas droši. Aikīns Kaspars Markus, Latvijas televīzija.